Re, viss ēters ir te! Tikmēr Latvijas attīstībai kongresā pavisam cits noskaņojums. Partijai, lai iekļūtu 14. Saeimā, pietrūka tikai 251 balss. Līdšanējā varas partija nonākusi opozīcijā un izvērtē gan savu līdšanējo darbību, gan nākotnes ieceres. Un viena no tām paredz turpmāk strādāt bez līdšanējā sabiedrotā kustības pār. Turpina Madara Līcīte. Šomēnes aprit 9 gadi kopš Latvijas attīstībai dibināšanas. Partijas ministra amatos valdībā vada pēdējās dienas, jo jau nākam nedēļ tiks apstiprināta jaunā valdība, kurā Latvijas attīstībai nebūs pārstāvēta. Šodien kongresā tika analizēti neveiksmīgie saimas vēlēšana rezultāti un atzīts, ka partijai šis ir grūts periods. Mēs tuvākos 4 gadus, diemžēl, būsim, kā saka, izraidīti tuksnesī. Mums nevajadzētu aizmirst arī par tiem cilvēkiem, kas gribēja par mums nobalsot, bet nevarēja to izdarīt tieši reputācijas problēmu dēļ. Es te runāju gan, protams, par azartspēlēm, gan arī citām sāpīgajām tēmām, kuras mēs nevaram un nevarēsim paslaucīt zem paklāja. Moris tagad darbu ir izdarījis, viņš var iet. Jo lielas daļas, ko mēs darījām kā apvienība valdībā, bija mēs atbalstījām premjeru Kariņu, mēs par to nesaņēmām nekādu pateicību, mēs par to nesaņēmām paldies. Kā viena aizvadīto vēlēšanu neveiksmēm bijusi sadarbība ar kustību par. Kongresā izskanēja, ka katrai no apvienības partijām nākotnu jāattīstā atsevišķi. Juridiski gan savienība netiek šķirta, visticamāk valsts finansējuma dēļ, ko šis jūgot apvienībai, netiek izmaksāts. Spēku mēs pazaudējām savstarpējos kašķos. Jāpasaka ir atklāti, apvienība attīstībai par savā iepriekšējā izpausmē politiski vairs nepastāvēs. Juridiski iespējams kādu brīdi vēl funkcionēs, tomēr partijai ir pašai jāplāno savus nākotnes ceļš. Karsts, apvienības, atbalstītājs, saglabāšanas atbalstītājs pirms gada. Es ļoti nožēloju šo lēmumu. Es personiski to uztveru kā fundamentāli manu kļūdu. Personiski. Kongresā kritika tika veltīta arī valdības cīņai ar COVID-19, kas partijas ieskatā bijusi pārlieku stingra. Kongresā šodien tika ievēlēta jauna valde, bet tās vadība būs 3 līdzpriekšsādātāji rokās – Ivar Ieieba, Arta Pabrika un Jura Pūcis. Madara Līcīte, Oto Alts, Latvijas televīzija.